Labvakar! Šovakar Michaels Richardsons mūs uzrunās no Atklāsmes grāmatas 2. nodaļas, no 18. līdz 29. pantam, Jēzus vārdi Tiatīras draudzei. Okay, my lesson tonight is on the church from Tiatīras. That's what I told. Well, you did. And the text is Revelation chapter 2, verses 18 through 29. And I'm going to have Victor read that for us to start with. Lasīsim šo tekstu. Un Tiatīras draudzes eņģeļam rakstīt, tā saka Dieva dēls, kam acis ir kā uguns liesmas un kājas kā no bronzas izlietas. Es zinu tavus darbus un mīlestību, ticību un kalpošanu, un tavu izturību, un tavi pēdējie darbi ir lielāki nekā pirmie. Bet man pret tevi ir tas, ka tu esi ļāvis sievietei Izabelei, kas sevi devē par pravieti, mācīt un pavedināt manus kalpus, piekopt netiklību un ēst upurgaļu. Es devu viņai laiku atgriezties, bet viņa negrib nožēlot grēkus un atmest savu netiklību. Redzi, es metīšu viņu slimības gultā un lielām ciešanām pakļaušu tos, kas piekop netiklību kopā ar viņu, ja vien tie nenožēlos izdarīt to. Es tikšu mirt viņas bērniem, un visas draudzes uzzinās, ka es esmu tas, kas pārbauda inkstīm un sirds dziļumiem, un jums katram es došu pēc jūsu darbiem. Bet jums visiem pārējiem Tiatīras, kas neturat šo mācību un neesat iepazinuši sātana tā sauktos dziļumus, jums es neuzlieku citu nastu, kā vien to, kas jums jau ir. Pie tā stingri turieties, līdz es nāku. Kas uzvarēs un turēsies pie maniem darbiem līdz galam, tam es došu varu pār tautām. Un viņš ganīs tās ar dzelzs rīksti, kā māla trauki viņi tiks sasisti. Tāpat kā es saņēmu varu no sava tēva. Un es došu tam rīta zvaigzni, kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm. Okay, I want to take a moment to welcome our visitors with us. Thank you for coming tonight. Es gribu sveicināt mūsu viesus. Paldies, ka jūs atnācat šovakar. Paldies. Paldies, Dievs. And you as well. Paldies for me. Okay, well, tonight we're going to be talking, the first lesson will be a short lesson on the church at Tiatīras. Šovakar būs īsa lekcija par draudzi Tiatīrās. Okay, Tiatīras was a city with a large military detachment about 35 miles southeast of Pergamus. Tā bija pilsēta ar lielu militāro cilvēku klātbūtni. Tiatīras was a trade center noted for a large number of trade guilds similar to unions that we have in the United States. Tā bija tirzniecības pilsēta ar daudzām gildēm vai arotbiedrībām ar gildēm. Cloth making, dyes, pottery, coppersmiths were some of the trades represented. Viņi tur bija, piemēram, nodarbojās ar audumu izgatavošanu, krāsoja drēbes un citas lietas. Tiatīras was a noted center for dyes. Šī pilsēta bija slavena ar krāsošanu, ar audumu krāsošanu. Lydia, a seller of purple, was from this city, Acts chapter 16, verse 14. Apstults darbos 16. nodaļā 14. pantā, mēs redzam, ka Līdija bija no šīs pilsētas, kas bija purpura audumu pārdevēja. So each guild had its own idol, which was worshipped and often had pagan feasts associated with it. Katrai gildei bija savs pagānu dievs, elks, un tie, kas piederēja gildei, pielūdza šo pagānu dievu elku. By their very nature,
they were opposed to Christianity. Un tātad tas ir pretrunā ar kristietību. It was a trade guild that would have caused difficulties for the Christians in Tiatīras. Šīs tirdzniecības gildes radīja problēmas tādā veidā kristiešiem Tiatīrās. We have to understand to have work would require to be a membership in one of these trade guilds for that business. Un mums ir jāsaprot, lai varētu strādāt, cilvēkam vajadzētu piederēt pie viena no šīm gildēm. The guilds offered common meals to its members. Gildes arī piedāvāja saviem biedriem mīlestus, kurā gildes locekļi piedalījās kopīgā mīlestībā. Those gatherings featured sacrifices to the gods of the guilds. Tur nes upurus gildes dieviem. The common meals Vai dievam. would at times be scenes of drunken partying. Un šajās mīlestos vai dzīrēs cilvēki bieži piedzērās. Okay, let's go into the verses that we read about the church. Ielūkosimies šajos pantos par draudzi Tiatīrās. First of all, Christ praises the church there for their faith. Pirmkārt, Jēzus uzslavē viņus par viņu ticību. In verses 18 and 19. 18. un 19. pantā. In these verses states that his eyes was penetrating. Ir šeit rakstīts, šeit mēs redzam, ka Jēzus kā redz visu, viņš visu redz, viņš ir spēcīgas acis. Let's turn to Zechariah chapter 4, verse 10. Uzšiesim Zaharijas grāmatu, vecā And this derībā. helps explains the eyes of the Lord. They are the eyes of the Lord, which scan to and fro throughout the world, the whole world. What chapter? Zechariah chapter 4, verse 10. Zaharijas grāmatā 4. nodaļā 10. pantu. Un tur otrā daļa. Un tās 7 ir kunga acis, kas nolūkojās uz visu zemi. The Lord's eyes can see everywhere. Kunga acis spēja redzēt visu. Nothing escapes him. Nekas nav paslēpts no kunga. The Lord knows their works, both good and bad, there at the church of Tiatīras. Kungs zina Tiatīras draudzes locekļu gan labos, gan sliktos darbus. He also knows our good and bad deeds. Viņš arī zina mūsu labos un sliktos darbus. But the brethren here at Tiatīras had increased in good deeds. Šie brāļi šeit Tiatīrās bija auguši labos darbos. Their love had increased. Mīlestība bija pieaugusi. Let's turn to 1 John chapter 4, verse 20. Ielūkosimies Jāņa 1. vēstulē. What chapter? 1 John chapter 4, verse 20. I didn't intend for you to read that one, so. Jāņa 1. vēstulē 4. nodaļā 20. pants. The increased love had produced great service. Their faith, or go ahead. You want me to read the verse? No, I didn't intend for you to read it. Sorry. Tātad šī pieaugšana mīlestībā nozīmē, ka viņi kalpoja vairāk. Their faith had grown stronger. Ticība bija pieaugusi. This had increased their steadfastness and helped them to remain strong in their faith. Viņi bija pieaugusi izturībā, viņi bija stipri savā ticībā. Let's turn to 2 Thessalonians chapter 1, verse 3, and let's read that verse. Lasīsim Pāvila 1. vēstulē Tesalonikiešiem 1. nodaļā 3. pantu. We are bound to thank God always for you, brethren, and it is fitting because your faith grows exceedingly, and the love of every one of you all abounds towards each other.
2 Thessalonians chapter 1, verse 3. Es atvainojos, Pāvila otrajā vēstulē Tesalonikiešiem, 1. nodaļā 3. pants. Brāļi, mums aizvien ir jāpateicās Dievam par jums. Tā tiešām pienākas darīt, jo jūsu ticība aug augumā un jūsu savstarpējā mīlestība citam pret citu nemitīgi vairojās. See, the Lord here had given them a great compliment for how they were striving to do His will and remain strong. Tas kungs viņus uzslavēja par to, ka viņi centās darīt viņa prātu, viņi bija stipri. But they had a Jezebel in their congregation, and the Lord condemned her. Bet viņu draudzē bija tāda Izabele, un Dievs un Jēzus, tas kungs nosodīja viņu. This Jezebel that the Lord was referring to probably represents the wicked idolatrous wife of Ahab, the king of Israel, in 1 Kings 16, 29 through 33. Is that too much? Šeit ir atsauce uz Ahaba jauno sievu. Where was that? In 1 Kings chapter 16, 29 through 33. Pirmā Keņa grāmatā, chapter 16, 16. nodaļā, 29 through 33. no 29. līdz 33. pantam. Jezebel at that time was a very wicked queen, wife of him. Viņa bija ļoti ļauna karaliene. But she taught and influenced some of the Christians to commit fornication, eat things sacrificed to idols. Bet šī Izabele Tiatīras draudzē, viņi mācīja un pavedināja Jēzus kalpos piekop netiklību un ēst upurgaļu. To clarify, this Jezebel this could have been a woman, it could have been a group. It not necessarily was this woman Jezebel, but it represented her. Tātad varbūt šis ir viens cilvēks šajā draudzē, varbūt šeit domāt vairāki it kā kristieši, kas grēkoja šajā veidā. Bet šitā vecā derības Izabele viņus pārstāv, vai vienu cilvēku vai vairākus. At this time, the church there at Tiatīras would have understood who she was. Bet Tiatīras draudzē saprastu, kas šī Izabele ir. But the problem that the church had Problēma, ka šai draudzē bija tas, ka viņi varēja mācīt citus bez nosodījuma. and they continued to allow her to be in fellowship with the church. Un viņi ļāva viņai draudzēties ar pāriem kristiešiem. Anyone who teaches others to engage in immoral conduct is a modern-day Jezebel today. Visi, kuri atļauj kādam citam mācīt citus dzīvot netiklībā, ir mūsdien Izabele. Lessons here for us today with the church is that we should always be on guard for false teachers. Šeit ir mācība, ka mums vienmēr vajag uzmanīties, lai neparādītos viltus mācītāji. The thing is that the church at that time allowed her to continue instead of condemning her and for what she was doing. Bet problēma tas, ka draudze ļāva viņai turpināt savu darbību, nenosodot viņu. But the Lord gave her opportunity to repent, but she refused. Tas kungs deva viņai iespēju nožēlot šo grēku, bet viņa attiecās. I believe there is a possibility that people who do these things, as this Jezebel do, like to enjoy the power that they receive and glory from others. Michael, viedoklis ir, ka šiem cilvēkiem patīk tā vara un saņem, ka viņi
tā māca kaut ko nepareizi, un viņi, to varbūt cilvēki ir dzirdēti, un viņiem patīk, kad citi uzslavē viņu. As the scripture says in verse 21, God wants everyone to repent. Bībelē māca, ka Dievs grib, lai visi nāk pie grēka nožēlas. He is long suffering with us. Viņš ir ļoti pacietīgs ar mums. He gives us much time to repent. Viņš dod mums daudz laika nožēlot savus grēkus. Let's turn to 2 Peter chapter 3 and verse 9. Ieskatīsimies Pētera 2. vēstulē, 3. nodaļā, 9. pantā. The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but he is long suffering towards us, not wanting that any of us should perish, but that all should come to repentance. Kungs nevilcina savu apsolījumu, kā daži domā, bet pacietīgi gaida uz mums, jo viņš negrib, lai kādi ietu pazušanā, bet grib, ka visi grēku nožēlā atgriežas. But because she would not repent, the Lord tells us that her bed of pleasure would turn into a bed of pain. Bet tāpēc, ka viņi negribēja nožēlot savu grēku, viņas mūta pārvērtīsies slimības mūta. A bed of pain or a bed of punishment. The consequences for their actions. Tātad sekas viņas darbībai. Repentance was the only way out. Grēka nožēla bija vienīgā izēja. They had to change their ways. Viņiem bija jāmaina savu dzīvi. Let's turn to 2 Corinthians chapter 7, verses 8 through 10. Ielūkosimies Pāvela 2. vēstulē korintiešiem 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 7, 8 through 10. 7. nodaļā. Lasīsim no 8. līdz 10. pantām. Not going to let you read it, Victor, for the length of the reading. So 2 Corinthians 7, 7, 8 through 10. Pāvela 2. vēstulē korintiešiem 7. nodaļā no 8. līdz 10. pantām. Lai gan vēstulē es jūs apēdināju, es to nenožēloju. Agrāk bija tā, ka es nožēloju, redzot, ka tā vēstule uz brīdi jūs apēdināja. Toties tagad es priecājos, un ne tādēļ, ka jūs tikāt apēdināti, bet gan tādēļ, ka tikāt apēdināti uz atgriešanos no grēkiem, jo jūs tikāt apēdināti pēc Dieva nolūka, lai tādējādi no jums nekāds pārdarinājums jums nerastos. Jo bēdas, kas ir pēc Dieva nolūka, ved uz atgriešanos un izglābšanos, ko nenožēlo, bet pasaulīgās bēdas ved nāvei. God possesses the ability to search the emotions, feelings, attitudes, and thoughts of everyone. Dievs spēj ielūkoties mūsu emocijās, un mūsu prātā un sirdī, un spēj visu izmeklēt un spriest. And we all will be judged according to our works. Un mēs visi tiksim tiesāti pēc saviem darbiem. Let's turn to Matthew chapter 16, verse 27. Ieskatīsimies Mateja evangelijā 16. nodaļā 27. pantā. For the Son of Man will come in his glory, in the glory of his Father, with his angels, and then he will reward each according to his works. Jo cilvēka dēls nāk savu tēvu godībā, līdz ar saviem eņģeļiem, un tad viņš ikvienam atmaksās pēc viņa darbiem. We will be rewarded according to how we live our lives, whether we're obedient to God or not. Mēs visi tiksim atalgoti pēc ņemot vērā mūsu paklausību Dievam, vai esam paklausīgi, vai neesam paklausīgi. The Lord goes on and tells the church in Tiatīras in verses 24 through 29. Tas kungs pasaka draudzei Tiatīras no 24. līdz 29. pantām. To those not seduced by Jezebel's teaching, Tiem, kas netika aizvilināti vai ievilināti Izabeles mācībā.
He would not lay any other burden on them. Viņš nekādu citu nastu neliks uz viņiem. The Lord told them that they were to continue to hold fast in their faith and keep doing what was right. Viņiem vienkārši bija jāturās pie ticības un bija jāturpina darīt tas, kas ir pareizi. The promise is given to the ones who overcome and conquers. Šis apsolījums dots tiem, kas uzvar, The ones that keeps working and remains faithful to the end. Tas, kas turpina darboties un ir uzticīgs līdz beigām. Hebrews chapter 6, verse 11 through 12. Ebreju vēstures 6. nodaļā no 11. līdz 12. pantam. Let's turn to Revelation chapter 22, verse 16. Ieskatīsimies Atklāsmes grāmatā 22. nodaļā 16. pantā. Jesus is called here the morning star. Jēzus tiek saukts par rīta zvaigzni. I, Jesus, have sent my angel to testify to you these things in the churches. I am the root and the offspring of David, the bright and morning star. Es Jēzus sūtīju savu eņģeli liecināt jums draudzēs par visu šo. Es esmu Dāvida sakne un dzimums, virdošā rīta zvaigzne. The bright and morning star is an object in the sky that's seen just before dawn. Šī virdošā rīta zvaigzne ir redzama debesīs. Christ leads the lighting of the spiritual world with his truth. Jēzus vada vai apgaismo garīgo pasauli savu patiesību. Someday, those who overcome this world will have him in the fullest way. Kad pienāks diena, kad tie, kas uzvar pasauli, viņiem piederēs Jēzus pilnīgākā, būtiskākā veidā. We'll be with Christ in heaven. Mēs būsim ar Kristu debesīs. Eternally. Mūžīgi. But we have to be obedient to what he tells us. Bet mums ir jābūt paklausīgiem tam, ko viņš mums saka. The need to remain faithful and keep on enduring cannot be overemphasized. Šī vajadzība palikt uzstīgiem viņam, šo patiesību nevar pārāk daudz uzsvērt. The Lord knows who are his and promises to give them a great future through eternity in heaven. Tas kungs pazīst savējos un apsolot viņiem brīnišķīgu nākotni debesīs. Would you read Hebrews chapter 6, 10 through 12 in closing? Lasīsim vēstuli Ebrejiem 6. nodaļā. What verses? Hebrews chapter 6, 10 through 12. 6. nodaļā no 10. līdz 12. pantam. Dievs nav netaisnīgs un neaizmirst to jūsu darbu un mīlestību, ko esat izrādījuši gan iepriekš, gan tagad, kalpodami ticīgajiem viņa vārdā. Un mēs no sirds vēlamies, lai katrs no jums uztur dedzību savas cerības piepildījuma sniegšanai līdz galam. Netopiet kūtri, bet līdzinieties tiem, kas ticībā un pazemībā iemanto apsolījumus. Being a follower of Christ and doing his will can have its ups and downs as a Christian. Būt Kristus sekotājām var būt cilvēks, kas sastāv ar grūtiem brīžiem, cilvēks noteikti sastāvs, viņiem būt grūti brīži un arī vieglāk brīži. But by remaining faithful to him through eternity, we will have an eternity in heaven. Bet paliekot uzticīgam Jēzum, kristietiem būs gaiša mūžība kopā ar Jēzu un Dievu ar tēvu un dēlu sekot gardebesīs. And it'll be well worth it. Un tas būs tā vērts. Thank you. Paldies. Cienījamie Michael.